Re, viss ēters ir te! Un Saeimas vēlēšanas nesošas pārmaiņas daudzu pašvaldību domēs. Vairāk nekā ceturtā daļa, jeb 26 no 14. Saeimas deputātiem, līdz šim bija pašvaldību deputāti. Viņu vidū arī 4 novadu mēri – Salaspils, Siguldas, Ādažu un Kuldīgas. No šīm pašvaldībām jāmeklē jauni priekšsēdētāji un plašāk Ģirds Svirbulis. Lūk, šeit Salaspils domē 13 gadus vadītājs bija jaunās vienotības pārstāvis Raimonds Čudars. Nu viņš kļuvis par Saeimas deputātu. Salaspils novada grožus no Čudara pārņēmis viņa partijas biedrs, līdzinējais domas priekšsēdētāja vietnieks, jurists Raivis Anspaks. Šodien ārkārtas sēdē viņa kandidatūra tika atbalstīta vienbalsīgi. Anspaks sola turpināt iepriekšējās domas vadības iesāktos darbus. Lielās prioritātes ir bērndārza pabeigšana, 7. Pirmskolas izglītības iestādes. Plānot viņu pabeigt līdz nākamā gada rudenim. Tā nākamā prioritāte un šobrīd notiek darbs pie iepirkuma dokumentācijas, tas ir kultūras namas enerģētiķis. Tas tiešām ir palicis tāds objekts, ar kuru gribas tikt galā. Jā, šobrīd ir mets ir bijis, projekts ir izstrādāts. Nu, cerams, ka šī gada laikā mēs uzsāksim arī būvdarbus. Par Saeimas deputātu kļuvis arī Siguldas mērs Uģis Mitrēvics. Viņa vietā šodien ar 17 balsīm par un 2 pret ievēlēta līdzinējā domas priekšsēdētāja vietniece Siguldas valsts ģimnāzijas bioloģijas skolotāja Līga Sausiņa. Viņa nav nevienas partijas biedra, bet pašvaldību vēlēšanās kandidēja no apvienotā Nacionālās apvienības, Latvijas reģiona apvienības un Zaļās partijas saraksta. Darbs numur 1 ir turpināt strādāt pie tā, kas ir iestrādāts mūsu programmā, pie mūsu vērtībām, bet, protams, man kā vadītājam ir arī savi, nu, kā lai saka, savi akcenti, kurus es noteikti gribētu izcelt jaunā līmenī, jaunā pakāpē. Viens no tiem ir iedzīvotāja iesaiste, iedzīvotāja līdzdalība lēmumu pieņemšanā. Strādāt uz Saeimu devies arī Latvijas reģiona apvienība pārstāvošais Ādažu domas priekšsēdētājs Māris Sprindžuks. Tādēļ otrdien par domas priekšsēdētāju ievēlēta Sprindžuka partijas biedre un līdzinējā vietniece attīstības jautājumos Karīna Miķelsone, kurai šis ir pirmais sasaukums domas deputāta amatā, bet pirms tam uzkrāta vairāku gadu pieredze pašvaldībā vadot dažādus būvprojektus, kā arī attīstības nodaļu. Noteikti ir jāturpina iesāktais, un kā minēju, esmu daudz strādājusi pie šiem attīstības plāniem, tad nu, šobrīd ir tā situācija, ka var strādāt pie viņa ieviešanas. Jā, jautājums ir par prioritātēm. Noteikti vēlos uzsvert to, ka izglītības pakalpojumu paplašināšana gan pirmskola, gan proti vidusskolas izveida Carnikavas pagastā. Un es domāju, ņemot vairāk, ka mēs esam pilsēta, tad ambīcija par ģimnāziju Ādažu pilsētā arī ir vietā. Par Saeimas deputātu kļuvusi arī Kuldīgas novada domas priekšsēdētāja Inga Bērziņa, bet viņas pēcteci izvēlēt vēl nav izdevies. Uz šo amatu izvēlētas divas kandidātas – partijas Kuldīgas novadam pārstāve Viļa Plūdoņa Kuldīgas vidusskolas direktore Inese Astaševska un Nacionālā apvienība pārstāvošā deputāte Kristīna Ansone. Abās balsošanas reizēs šodien balsas par viņām sadalījās līdzīgi – 7-7. Sēdē piedalījās 14 no 15 domas deputātiem. Tādēļ tiks sludināta jauna ārkārtas sēde. Ģirds Zvirbulis, Olas Peršavics, Latvijas televīzija.